šī zeme ar gludu oli, šī zeme, kam pretī klūp par savu pirmo soli, šī zeme, no kuras ņemu savu prātu un prieku, šī zeme, uz kuras sūnām es tevi mīlēt lieku, šī zeme, kas drošus dara mūs visus pērtus un bārtus, šī zeme, kas gādīgi aizvēr man dzeltenus un šķākus, šī zeme. Es mīlu latviešu mākumus. Tie ir savējie no bērnu dienām. Tie iet, kur tie jāiet, zemie skrien, augstie nolūkojas un neklausīt nevienam. Tie ir skaisti. Īpaši tie ir bez skumas. Tāds apaļs, tāds balks, tāds iekārojams gubs. Un tad, kad vakar saulīti atkal ieriko meža rozā, tad tie latvieši, respektīvi latvietis, kļūst tāds. Viens vienīgs vārdiņš man klusi no ēdes krīt, vienā vienīgā ausī. Nāko rīt. Man ir kaut kādien tāda īpaša vājība ir bijis. Tagad šobrīd man es vairs to. Es ilgus gadus, katru gadu rakstīju dzejoli augustā. Augustā. Lai man dzimis es esi. Nu tā, un šitie tas ir, mans augs, mans jāpiet, mans ķeizars un ganis, viss gads, lai tiek citiem, bet augsts ir mans. Ja prātu vairs nedos, vien augļus slāpt, pēc zvaigznes, pēc plūmes, pēc sirdsāpes kāpt, un atbalstīt cidra, un atvērsīs tāls, un dzīve, un nāve, un medus, un sāls. Varbūt palūkst katru un es varbūt par to laiku, ko lauzīt, ja es varbūt savu.